Re, viss ēters ir te! Tukumā atklāts atbalsta centrs bēgļiem no Ukrainas. Pēc pašvaldības teiktā, pašlaik pilsētā patvērumu raduši aptuveni 600 Ukrainas iedzīvotāju, un centrs būs iespēja Ukraiņiem uzzināt vairāk par Latviju un vietu, kur satikt citus Ukraiņus. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pie durvīm uzraksta vēl nav, bet jau divas nedēļas bēgļiem, kuri patvērumu raduši Tukumā, ir iespēja nākt uz atbalsta centru. Ukraiņi stāsta, ka daži jau šeit paspējuši sāk mācīties latviešu valodu, bet tikmēr ansamblas stiprās sievas mācījies dziesmas ukraiņu valodā. Pēdējā nedēļa pavadīta lieldienu noskaņojumā. Bērni krāsojuši olas un uznājuši latviešu lieldienu paražas. Centra atklāšanā piedalījās arī Ukrainas vēstnieks Latvijā. Viņš uzsver, ka ikvienam cilvēkam ir svarīgi justies droši un ir pateicīgs par Latvijas atbalstu. Es esmu ļoti pateicīgs, ka esat izveidojuši apstākļus, lai mūsu cilvēki justos droši, lai viņi varētu mācīties latviešu valodu, lai viņi arī varētu saglabāt savu kultūru. Tas ir ļoti svarīgi arī tiem, kur tagad karo Ukrainā, jo viņi zina, ka viņu radinieki ģimenes ir drošībā. Lielākoties šeit Latvijā ir Ukraiņas sievietes un bērni. Vīriem zināt, ka ģimenes ir drošībā, ir ļoti svarīgi brīdī, kad viņiem jāaizstāv savu valsts. Es vēlreiz par to pateicos. Marina ar diviem bērniem Latvijā ieradās pirms 8 dienām. Vīrs palika Ukrainā aizstāvēt dzimteni. Aizgāju mājās, lai parotu kaķi. 2 minūtes vēlāk tajā vietā, kur gājām, nokrita raķete. Tad nolēmām, ka ilgāk gaidīt nevar. Tas nav droši ne man, ne bērniem. Nākamajā dienā bija vēl viens avio uzlidojums, nebija cits izvēles, bija jābrauc prom. Mūs sagaidīja ļoti labi. Bija iespējas, ka cilvēki šeit gatavojās mūs sagaidīt. Mēs esam ieradušies ļoti labos apstākļos. Mēs bijām gatavi visam, lai tikai ir droši. Mūs sagaidīja siltas gultas un pilnīga pārliecība, ka esam drošībā. Ukrainā palika māte un māsa. Viņas dzīvo teritorijā, kura pašlaik ir okupēta. Ar viņām pagaidām neesot iespējams sazināties. Arī Oksana meklējusi patvērumu kopā ar bērniem. Radi palikuši Ukrainā, ar viņiem izdodas sazināties, bet viņu dzīvība katru dienu esot kā loterija. Kopš Radi ir Rietumu Ukrainā ir iespējams sazināties, bet tur arī nav viegli. Vakar tika bombardēta Ļviva. Ziniet, tā ir loterija, ļoti slikta loterija. Tu izēji uz ielas un nezini, kas notiks. Atbalsta centrs ļauj vismaz bērniem uz mirkli novērst domas no kara, stāsta mammas. Centra vadītāji norāda, ka pašlaik aktivitātēs iesaistījušās ap 20 ukraiņu ģimenes. Ir iespēja iesaistīt arī tās latviešu ģimenes, kas arī ukraiņus uzņem. Un atsaucība ir milzīga. Pēc centra atklāšanas notika ekumeniskais dievkalpojums un koncerts, kurā tika vākt līdzekļi Ukrainas atbalstam. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.